Iedomājieties, ka jūs esat savu otru pusīti, esat uzaicināti uz kādām visībām pie radiem vai draugiem laukos. Jūs sapucēties, paņemat dāvanu, iesēžaties savā tipiskajā ģimenes automobilī un dodaties ceļā. Ceļiem. Tad mazākiem. Tomēr agri vai vēli jūs izvēlēsieties it kā taisnāko ceļu un pēc kādu laiku atklāsiet, ka tas, kā jau tas Latvijā bieži gadās ar ceļiem, nav tik liels kā stāvoklī, kā gribētos. Galu galā jūs kādā sava ceļojuma mirklī nonāksiet līdz brīdim, kad vajag rast atbildi uz ļoti svarīgu jautājumu. Vai pasaules izbrauks? Tad mūsu jautājums ir, vai pasāds izbrauks? Un mūsu varonis, Volkswagen pasāds 1986. Gads, 5,8 litru benzīna dzinējs un pavisam vienkārši 90. Gadu Latvijas ģimenes auto, kurš brauc gan par ceļiem, gan bez ceļiem. Ģimenes budžeta robežās auto ir arī nedaudz tūnēts. Kā man šodien kājās auspēršu kurpītes, mašīnu vadīs kamas. Viņi arī iedarbojās. Un aiziet! Apzinādamies, ka esam iesācēji, nolēmām statēt ar kaut ko vienkārši. Ādažu poligonu! Pirmais pārbaudījums bija ļoti smilšains ceļš, kurā reiz bērnībā bija sticis pat ar Bobiku. Ar nepacietību gaidījām, kā pasāds sev parādīs šajās ugunskristībās. Šeit vērts piezīmēt, ka pasāta riepas, diemžēl, nebija savu uzdevumu augstumos. Bet pasātu tas nebiedēja. Viņš nedaudz atkāpās, lai pēc mirkļa atkal ar jaunu sparu mestos uzbrukumā. Tad pasāts atkāpās vēl mazliet. Un vēl mazliet. Un vēl pavisam nedaudz. Pāri visam. Jā, un jupi. Ticis mazliet tālāk, pasāds atkal iestigas miltīs. Braucam atpakaļ. Nolēm izmantot seno indiāņu gudrību, ar periodisku gāzes spīdošanu atlaišanu iešūpināt auto rezonansē kā šūpolis un tad ļaut inercē mūsu izvilkt no pūstošajām smiltīm. Tās izrādījās bezjēdzīgi. Nolēmām atgriezties pie pārbaudītām vērtībām, forsējot sarežģītos posmus ar dieskrējienu. Tas līdzēja arī šoreiz, un jau pēc brīža mēs bijām nodivīgā smilšu kalnu virsotnē. Urā! Tālāk ceļš gāja tikai uz leju. Tomēr šis pirmais posmas, smilšu ceļš, bija tikai tāda bērna spēlīte. Jo īstais pārbaudījums bija vēl priekšā. Kartē simboliski atzīmēta viegli aizaugusi traktora un smago mašīnu izdangāta purva stīga, kur ar fantāziju apveltīts avangardists varētu nosaukt arī par ceļu. Bet pasāta tas neizbiedēja, un ar apskaužam neatlaidību tas pievārēja ar vienu progresējošu smagākus ceļa posmus, vienu pēc otra. Pus mums sagāt kaut kas šāds.
ritēja diezgan labi. Patiesībā pat pārāk labi. Mēs sajūtāmies pārāk droši un pašpārliecināti. Nospriedām, ka neesam izvēlējušies gan sarežģītu ceļu, jo kas tikko neizbraukt un... Un tad mēs iestigām. Bumpers ir nost. Dublīši nepailgtam mans balas kurpītes. Būs labi. Kā jauns? Sākumā situācija nebija tik ļauna. Līdzes padeva atpakaļ. Mēs iestrēgšu pavisam. Tad mēs iestrēgām kārtīgāk. Dienu, ka izkļūšana no šīs pavisam necilās bērdes ilga uz vairākām stundām. Tās visas, protams, še nerādīsim, bet var teikt, ka izmēģinājām visdažādākās metodes. No sākuma, protams, stumām. Pītam to darīja pārmaiņas gan stiprais un skaistais, gan neglītais un vārgais dzimums. Mēģinājām arī rakt, bet bez vairāņemamiem rezultātiem. Mēģinājām arī izšūpoties, bet neko vairāk kā vieglu jūras slimību nepanācām. Pasāds bija nonācis saudabīgās lamatās. Ar vienu bamperi uzkāries vienā bedres malā, ar otru otrā, un pa vidam ar vēra iesprūdes uz augstas rises. Prātīgākais šajā situācijā bija ķerties pie domkrata un pacelt auto riteni, lai zem tā, ko paliktu. Bet arī tas izrādījās sarežģīti. Jo nevis auto cēlās uz augšu, bet domkrats spīdās zemes centru. Savukārt vienīgi atbalsts koka, ko varēja sameklēt, bija pārāk satrunējuši un nekurēja mašīnas. Pēc pāris stundām mums talkā nāca kāds militāra paskata sēņotājs, kas glēmojiet pasātam ar komentāru. Trasa ņeģļa mašīna, atļet traktorofi džīpov! Pasūtīja man trīs priedes tālāk uz kādu pamestu būdu pēc dēļiem, kur neizģirdas zem autos var. Ironiski, ka labākajās kino tradīcijās mēs rūpīgi iefilmējām apturani 2,5 stundas faktiski nekustīgu auto, bet pašu svarīgāko, tā izkļūšana no bedres gūsta, tehniskiem es dēļ neiemūžinājām. Mums talkā nāca kā drosminieku komanda, kas, līdzīgi kā mēs, bija nolēmusi forsēt poligonu ģimenes vāģī, droši vien labāk sēņu meklējumos. Tā un piedzīvojums bija gan drīz galā. Pasāds bija veiksmīgi pievērējis poligonu, un mēs visi devāmies mājup. Tiesa, kad saku mēs, tad nedomāju pasādu aizmugurēju bamperi, kurš izrādīja neveselīgas algas pēc neatkarības un ik pa laikam centās aizmukt no sava posteņa. Galu galā tomēr arī šo problēmu atrisinājām. Veiksmīgi pametām poligonu. Tātad, uz jautājumu. Vai pasāds izbrauks pa džīpu un traktoru ceļu ārduža militārajā poligonā? Atbildi ir? Viennozīmīgi jā!